Latvijas Republikas Ārlietu ministrijas parlamentārās sekretāras Zandas Kalniņas-Lukaševicas un Portugāles valsts sekretāra Eiropas lietās Brunu Masaiša preses konference. Kalniņas, lūdzu. Tad tikko notika tikšanās ar Portugāles kolēģiem. Mums tiešām izmantojām iespēju vēlreiz apliecināt mūsu ļoti labās divpusējās attiecības ar Portugālu. Tā skaitā arī īpaši pateikties par dalību NATO ietvaros mūsu gaisa telpas patrulēšanā, kas ļoti nozīmīgi Latvijai. Bet īpaši mēs, protams, pievērsāmies prezidentūras jautājumiem, ko diskutējām daudz detalizētāk. Good afternoon. We just had an excellent meeting with our Portuguese colleagues, and we had a chance to reaffirm our excellent bilateral relations and to say a huge thank you for support in controlling our airspace as part of NATO effort. And of course, we spent most of the time talking about our upcoming presidency at the European Union. Runājot par Latvijas prezidentūras prioritātēm un nozīmīgākiem jautājumiem, kas risināsies, pirmkārt mēs pievērsam uzmanību brīvās tirdzniecības līgumam ar Amerikas Savienotajām valstīm, uzsvarot tiešām to lielo nozīmi Eiropas ekonomikai un arī ģeopolitiskā aspektā un nepieciešamību virzīties uz priekšu. Otrs jautājums ir digitālā ekonomikas attīstība, kas ir viena no Latvijas prezidentūras prioritātēm, kur Portugāla pauda pilnu atbalstu un gatavību iesaistīties, lai virzītos uz priekšu jautājumu par digitālā vienotā tirgus izveidi. Un trešais ļoti nozīmīgais jautājums arī saistīts ar enerģētikas savienības izveidi, kur tātad gan Latvijā, gan Portugāla ir ieinteresēta starpsavienojumu izveidē un tālāk vienotā enerģētikas tirgus izveidē Eiropas Savienībā. And speaking about our presidency, we paid particular attention to the TTIP with the United States. Since geopolitically it is an important question as well as it is an important issue economically. Secondly, we received complete support of Portugal regarding our priority of digital efforts as our presidency. And thirdly, we talked about finalizing the internal energy market of the European Union, and Portugal expressed its interest in further development of interconnections in this regard. Un tāpatās arī lielu uzmanību pievērsām austrumu partnerības jautājumiem, sagaidāmajam austrumu partnerības samitam Latvijā un tiem politiskajiem rezultātiem un pienesumiem, ko Latvija plāno sasniegt šī mūsu prezidentūras laikā un austrumu partnerības samita. Bet vēlreiz paldies arī kolēģiem par šo vizīti, sagatavojoties mūsu prezidentūrai un dodot iespēju apmainīties ar viedokļiem un vienoties par kopīgi risinājumiem jautājumiem. And finally, we talked also about our Eastern neighborhood policy efforts and the upcoming Riga summit in this regard and the important goals that we could achieve during the summit in Latvia. And once again, I would like to express huge thanks for this visit and opportunity to exchange points of view on various issues. Thank you. Paldies. Well, thank you very much, Parliamentary Secretary. It's a great pleasure to be here. I think I will be returning a number of times over the next 6 months. This was only the first. The Latvian presidency takes place at a very important moment for Europe. It's the moment where the new Commission and the new President of the European Council are really starting their work. It's a moment where the new priorities have to be implemented. It's a moment where we have to make important political choices when it comes to our eastern neighborhood, but when it comes also to TTIP. And it's going to be in the next 6 months that these decisions are going to be taken. I expressed our full support for the main priorities of the Latvian presidency. We're particularly interested in supporting Latvian ideas for building a true digital single market and moving the digital agenda forward. There's a lot to do here. I hope to be back for the Digital Assembly in June, which I think is an excellent initiative. And the future of the European economy depends so much on developing our digital single market and embracing the new digital world. I think a country like Latvia is an example for Europe, all you've been doing in terms of embracing this new digital world. And I hope the presidency is going to be a message
that this is where the future of Europe lies. Tātad, paldies, ka bija iespēja piedalīties šajās sarunās. Un es domāju, noteikti tuvākā pusgada laikā vairākas reizes vēl apmeklēšu Latviju, jo, ņemot vērā Latvijas prezidentūru, mēs pārnājam, un es tiešām uzskatu, ka TTIP līgums ir ļoti nozīmīgs visai Eiropai. Tieši tāpat es pilnībā paudu atbalstu visām Latvijas prezidentūras prioritātēm, bet īpaši tātad šeit digitālās ekonomikas iniciatīvai, jo digitālās ekonomikas attīstība ir ļoti nozīmīga visai Eiropas nākotnē. Tāpat es arī gatavojos piedalīties digitālajā asamblējā, kas notiks jūnijā Latvijā, un mums ir tiešām jāizmanto šīs te iespējas, ko dod digitālā ekonomika un pasaule kā tāda. So to conclude, I want to wish the Latvian government all the best. My best wishes during the presidency. I know you're going to do a fantastic work. And my visit here was also a way of showing that you have our support and that we know this is going to be a very important period for Europe, a very important 6 months. And I think 6 months from now we'll have a better Europe for sure. Tātad nākošie 6 mēneši un Latvijas prezidentūra kā tāda ir ļoti nozīmīga visā Eiropas kontekstā, un es gribētu vēlreiz paust pilnu atbalstu Latvijas centieniem šajā jomā un nākotnē iniciatīvām, kas saistītas ar Eiropas nākotni. Paldies. Ir kādi jautājumi? Nes, lūdzu. Jā, es runāju ziņu aģentūras bērnības. Kā jau tika minēts, Portugāla piedalās gaisa telpas patrulēšanā Baltijas valstīs. Kāda ir Portugāles ieguvumi no šās misijas un vai sagaidām, kaut kāda ilgstošāka Portugāles klātbūtne reģionā militārajā ziņā? As it was already mentioned, Portugal is part of the airspace control mission over the Baltic states, and the question would be, the question is asked by agency BNS. What are the gains of Portugal in this regard, and is Portugal planning to be further and stronger involved militarily in this region? We're founding members of NATO, and we take our role in NATO very seriously. This is the terms under which we were participating in operations and exercises here. I think it's important to send a message that we take our common collective security very seriously. This is, I think, what we as members of NATO were doing here over the past 6 months, and I'm happy to see that from the Latvian side this was also considered important, and we discussed it briefly. It's of course part of the NATO framework, and the NATO framework is in place, and that's as important as ever. Portugāla ir viena no NATO dibinātāju valstīm. Mēs uzskatām savus pienākumus, mēs uztveram ļoti nopietni. Un tāpēc, mēs pēdējos 6 mēnešu laikā esam piedalījušies arī dažādos vingrinājumos. Un es domāju, ka ir jāsūt ļoti stingrs signāls attiecībā uz NATO spēju kopīgi sadarboties šajā jautājumā. Vēl kaut kas? Jā, man ir jautājums īstenībā. Edgars Kalniņas aģentūra Lietu. Jūs pieminējāt, jūs esat diskutējuši arī par austrumu partnerību. Kāda ir Portugāles nostāja šajā jautājumā? Ko mums vajadzētu sasniegt šo 6 mēnešu laikā, arī pēc tam, kad Latvija vadīs mūsu prezidentējošā valsts? I understand you touched upon the question of Eastern Partnership, and the question would be what should be achieved and what can be achieved in the course of those 6 coming months, but also after the Latvian presidency. What do you see as any tangible results in this regard? There's still a lot of work to do. We have to ratify the association agreements that were signed. We need to look into the visa question. We need to look into the mobility question very seriously. But more important than everything else, we need to send a message that the Eastern Partnership is important for Europe, is important for the whole of Europe. And I think the Riga Summit is going to be the appropriate moment to do this.
Mums ir noteikti vēl daudz, kas jāsasniedz, un ir vairākas lietas, konkrētas lietas, piemēram, asociācijas līguma ratifikācija, mobilitātes jautājumi, vīzu režīmu atvieglojumi, un tas, protams, šajos 6 mēnešu laikā ir jāizpēt. Bet having said this, we also discussed how important the southern neighborhood is. And in fact, in an interconnected world, we have to look at the whole foreign policy and security situation together. And the challenges and crises, they affect each other. So I think it's also going to be a priority of the Latvian presidency to look at the challenges in the southern neighborhood, which are just as serious as the challenges in the eastern neighborhood. Bet vienlaicīgi, neskatoties uz šo, mums ir svarīgi arī runāt par dienvidu kaimiņiem, un tam, es ceru, vajadzētu būt vienam no Latvijas arī prezidentūras svarīgiem jautājumiem, jo tas ir svarīgs jautājums visas Eiropas ārējās un drošības politikas kontekstā. Tātad arī šajā reģionā, dienvidu reģionā, ir daudz izaicinājumu. Es piebildīšu no savas puses, ka Latvija ir 3 galvenos punktus runājot par austrumu politiku un gaidāmo samitu. Pirmkārt, mēs uzskatām, ka ir ļoti svarīgi Eiropas Savienības līmenī apliecināt, ka austrumu partnerība ir ļoti augstu Eiropas Savienības politikas prioritātēs. Kopumā Eiropas Savienībā ne tikai kādu no reģioniem. Otrakārt, mēs sagaidām vienošanos par diversificētu, ja personālu pieeju katrai no 6 austrumu partnerības valstīm, tad piedāvājot tieši tādu sadarbību, kāda atbilst katras no valsts interesēm, nevis tik unificētu, kā bija līdz šim. Un treškārt, ir nepieciešams arī jau konkrētus progresu panākt jautājumā par vīzu liberalizācijas režīmu. Tātad kopumā mēs sagaidām, ka šis austrumu partnerības samits būs iespēja jau izvērtēt pirmos rezultātus no noslēgtajiem asociāciju līgumiem. Well, we normally stress 3 points as regards Eastern Partnership, and the first one is that we should send a clear message that this issue is high on the EU agenda in general. Secondly, we need to promote further the agreement that we have that each of the 6 Eastern Partnership countries should be treated individually, or this attitude has to be diversified as opposed to that attitude that was prior to that, when it was rather unified. And thirdly, we have to achieve greater progress in terms of visa liberalization. Vēl viens pēdējais jautājums. Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, notikumus ap Latviju, kā jūs uzskatiet vēstniecības slēgšanu 12. gadā? Vai to vajadzētu varbūt tuvākā laikā arī atvērt? Un kā jūs vērtējat šo vēstniecības slēgšanu? And the second question in terms of the geopolitical situation around Latvia. And what is your opinion regarding closing of embassy back in 2012? What is your opinion and how you treat this situation in terms of this geopolitical situation? It was not my decision. I think my visit here shows how important Latvia and the region is for us, how concerned we are with the geopolitical situation here. You know that Portugal went through a very difficult period of a very deep financial crisis that we just came out of, forced us to make many difficult choices, but we are now confident that the future is going to be better. On the geopolitical situation, we talked about this today. I think we have to keep a balance between being firm, but on the other hand, keeping a cool head. It's very important in a situation like this to keep a cool head, to look at the facts, to follow the facts very closely, while at the same time being firm and defending the principles that are part of the European Union. Tātad toreiz tas nebija mans lēmums, un man vizīte apliecina to, cik Portugālē Latvija ir svarīga kā tāda. Jums jāatcerās, ka Portugāla bija diezgan sarežģītā ekonomiskajā situācijā, izgāja cauri finanšu krīzē, bija jāpieņem vairāk smagi lēmumi, bet tagad mēs varam cerēt, ka situācija uzlabosies. Kas attiecas uz ģeopolitisko situāciju, tad mans viedoklis ir tāds, ka ir jāatrod līdzsvars starp
stingrību savā darbībā un vienlaicīgi vērsa prāta saglabāšanu. Protams, ir jāgraugās ļoti uz konkrētiem faktiem, bet vienlaicīgi jāsaglabā vērsa prāts. Vēl kādi jautājumi? Thank you.